Liepājas mēra Ulda Saska vadītā Liepājas partija paziņojas, ka nesadarbosies ar partiju Saskaņa jaunajā Liepājas domas koalīcijā. Tas tiek pamatots ar sabiedrības aicinājumiem Saskam veidot koalīciju ar Latvijas reģionu apvienību, tāpat Liepājas partijas biedra aizdomām par Saskaņas netieši iesaisti pirmsvēlēšanu melnējās PR jeb sabiedrisko attiecību kampaņās. Kā tālāk rīkosies Saskaņa, kurai, kā norāda politologi, Liepājā ir zelta kārts, jautāsim Saskaņas Liepājas sarakstu līderim Valērijam Agešinam. Labrīt! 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 Kā jūs vērtējat šo Liepājas partijas lēmumu? Nu, īstenībā no Liepājas partijas puses ir ļoti liela vēlme ar mums tikties, un pēc būtības šīs paziņojums ir tikai pēcvēlešanu aktivitāte. Un es ļoti saprotu Liepājas partiju, jo atbalstītāju skaits viņiem katastrofāli un kroniski samazinās. Situācija šai partijai Liepā ir ļoti sarežģīta, un tas nozīmē, ka absolūtais liepainieku vairākums vēlas, lai Liepājā būtu jauns līderis. Līdz ar to no viņu puses vēl aizvien joprojām ir vēlme ar mums runāt. Tātad jūs sakat, ka Liepājas partijai joprojām ir vēlme runāt, bet tad šis paziņojums ir vienkārši tāds aizsegs, lai vismaz uz brīdi nomierinātu vēlētājus? Tā ir taktika un pēcvēlēšana aktivitātes. Kad jūs tiksieties ar Liepājas partiju? Nu, pašlaik mēs izvēlējāmies sākumā tikties ar Latvijas reģionu apvienības pārstāvjiem un viņu līderi Jāne Vilnīti. Un ar Vilnišu kungu es tikšos šodien vakarā. Sākumā mēs izvēlējāmies runāt ar Latvijas reģionu apvienību un tikai pēc tam ar Liepājas partiju. Kā jūs paredzat, vai šobrīd var paredzēt, cik ilgā laikā tad būs vienošanās un liepājniekiem būs skaidrs, kuras no ievēlētajām partijām veidos koalīciju Liepājā? Pārunas un sarunas būs ļoti sarežģītas, un es domāju, ka diskusijas turpināsies gan šonedēļ, gan nākamnedēļ. Katrā gadījumā mums nav kur steigties. Ko es redzu? Es redzu, ka pēc būtības liepainieki dod mandātu mainīt mēru. Jūs tātad uzskatat, ka Liepājai ir jāmaina mērs? Tas ir absolūtu liepainieku iedzīvotāju absolūtais vairākums šādi uzskata, jo Liepājas partijai vairs sen nav vairākumā. Kāda ir jūsu uzskats saistībā ar mēra amata kandidātiem? Nu, piemēram, Latvijas reģionu apvienībai 5 mandāti, Saskaņai 4. Nu, ja šobrīd jūs atstājat ārpus koalīcijas, piemēram, Liepājas partija ar līdzinējo mēru Uldi Sasku, kuram tad būtu jākandidē jums no Saskaņas vai Latvijas reģionu apvienības līderim Jānim Vilnītim? Redzēt, es uzskatu, ka pašlaik visiem trim politiskiem spēkiem ir absolūti vienādas un līdzvērtīgas iespējas vadīt pilsētu. Un man nekad nav bijusi pieņēmama schemošana un mēli, un es uzskatu, ka tomēr liepainieku vairākums vēlas, lai būtu jauns un spēcīgs līderis, un lai viņš vadītu pilsētu. Vai jūs redzat sevi kā jaunu un spēcīgu līderi Liepājā? Katrā gadījumā es kandidēju vēlēšanas savā dzimtajā pilsētā, ne jau ar mērķi strādāt opozīcijā. Tātad ar mērķi strādāt pozīcijā un iespējams arī kļūt par mēru? Šī iespēja arī nav izslēgta. Bet runājot par sadarbību ar Latvijas reģionu apvienību, tur tā informācija, kas iepriekš parādījās, bija tāda, ka jūs jau principā esat vienojušies, un jums ir ļoti labas iestrādes, teiksim, nu, sarunās veidojušās, lai sadarbotos reāli koalīcijā. Vai tā varētu būt? Nu, redzēt, jau nākamajā dienā pēc vēlēšanām svētdien, tātad Uldis Sesks vēlējās ar mani tikties, bet es pateicu, ka es vispirms vēlos izrunāties ar cilvēku, kurš pēc vēlēšanu rezultātiem ir populārākais Liepājā, proti ar Jāni Vilnīti. Tad mēs pirmajā posmā runājām ar Jāni Vilnīti. Esmu ticies ar viņu gan individuāli, gan mūsu abas komandas. Un pēc būtības šodien ir sarunu trešais posms. Vakarā divatā mēs izrunāsim mūsu sadarbības iespējamo modeli.
Nu, tad izklausās, ka principā jums vislielākā iespējamība šķiet tieši sadarbība ar Latvijas reģionu apvienību. Pareizi saprotam? Vienkārši ar Latvijas reģionu apvienību mums vieglāk runāt, un viņiem pieļauju ar mums arī, jo mēs runājam kā līdzvērtīgi partneri. Un šoreiz vēlēšanu iznākums ir šāds, ka nu, neviens nevar atļauties runāt no vecaka brāļa pozīcijām un uzņemties vecaka brāļa lomu. Visiem, principā, plus mīnus ir līdzvērtīgi un cienējami rezultāti. Un vēl viens arī jautājums. Jums tātad ir jānoliek deputāta mandāts, lai uzsāktu darbu Liepājas domē. Un no saskaņas saraksta nākamais numurs, tātad Romāns Miloslavskis, bet šajā laikā kopš iepriekšējām saimnes vēlēšanām viņš ir izslēgts no saskaņas. Jūs arī esat kritiski izteicies. Jūs teicat, ka Miloslavskim nav morālas tiesības saņemt saimnes deputāta mandātu. Vai joprojām tā uzskatāt un vai arī uzstāsiet uz to? Jā, es tā uzskatu, jo viņš startējot no kādas citas partijas šajās vēlēšanas Liepāja totāli izgazies, un viņš vairs nebauda liepainieku atbalstu. Līdz ar to viņām ir tikai formāli juridiskas tiesības strādāt Saeimā, bet morālu tiesību nav, jo viņš nebauda vairs liepainieku uzticību, un viņa pārstāvēta partija neparvarēja ne tikai 5% barjeru, pat 4% barjeru neparvarēja.